Priecājos tevi redzēt šajā jaunajā dienā un nedēļā. Es esmu Artūrs Avotiņš no Joshua ministrijas kalpošanas, un šis ir vārds šai nedēļai. Šajā reizē es pārdomāju kādu lietu, ko piedzīvoju, kādus vārdus, ko dzirdēju no kāda kalpotāja, kuru es tulkoju, un šie vārdi, ko tad es dzirdēju, pārtulkojot, bija apmēram šādi, ka tātad šis kalpotājs dalījās ar savu liecību, kā viņš atgriezās pie Dieva, un viņš minēja tādus vārdus, ka no tā brīža, kad viņš ir pieņēmis, kad viņš tātad pieņēma Jēzu savā sirdī un dzīvē, viņš nevienu dienu nav šaubījies par Dieva vārdu, par Dievu, un tieši šie vārdi ļoti aizskāra, tie reāli pieskārās manai sirdī, jo mēs taču katrs kaut kādā brīdī esam piedzīvojuši šaubas, tādu masticību, ticības trūkumu un tam līdzīgas tādas lietas, kas tā nav patīkamas. Mēs esam piedzīvojuši Dieva klātbūtni, viņa palīdzību, reizēm kaut kas notiek un iezūgas tās šaubas, bet ir vareni dzirdēt liecības, ka cilvēki saka, es esmu dzirdējis, kā cilvēki saka, slava Dievam, es tā arī nekad mūžā neesmu šaubījies par Dievu. Nē, un patiešām slava Dievam, ka tas tā arī ir, cilvēkiem ir šīs brīnišķīgās liecības, bet ja arī ir bijušas kādas šaubas, ir bijis kāds nosodījums tavā dzīvē par kādām lietām, ļoti bieži nosodījums mūsu sirdīs nāk, mūsu prātos nāk domas, es taču agrāk darīju to un to. Mēs zinām, Bībele saka, ka ir šis brāļu apsūdzētājs. Un viņš tad arī nāk un mūsu reizēm apsūdz, atgādinot pirmkārt tās mūsu pagātnes lietas. Paskaties, ko tu toreiz darīji? Wow, tu tiešām esi mainījies. Nevar būt. Paskaties, ko tu toreiz tad un tad sastrādāji. Paskaties uz savu dzīvi. Tu neesi nekas un tā tālāk un tā joprojām. Bet šādas domas, kas nāk, kas reizēm uz mums tiek mestas mūsu prātos, mēs varam atraidīt, mēs varam atcerēties, ka mums ir dota šī pestīšanas kara ķivere, kas sargā mūsu domas, mūsu prātu, un mēs varam droši atraidīt šīs nosodījuma domas. Kāpēc es par to varu būt tik drošs un pārliecināts? Vēstulē Romiešiem 8. nodaļā, pašā 1. pantā, mēs šeit lasām, ka tad tiem, kas ir Kristu Jēzu, vairs nav nekādas pazudināšanas. No angļu valodas tulkojumiem mēs lasām un mēs redzam to, ka ir lietots arī vārds nosodījums. No New Living Translation, angļu valodas tulkojuma, ir rakstīts, ka tiem, kas tagad pieder Jēzum Kristum, vairs nav nekāda nosodījuma. Tātad mēs droši varam sevi vairs nenosodīt. Vienalga, kāda ir bijusi mūsu pagātne, cik smaga, cik grūta, vienalga, cik kļūdas ir pielaistas, vienalga, kādā vecumā tu atgriezies pie Jēzus. Mēs nedrīkstam sevi nosodīt arī par to. Vienalga, varbūt tu atgriezies pie Dieva 30 gadu vecumā, 50, 60. Slava Dievam, ja tie bija pusaudži gadi vai tam līdzīgi. Bet nenosodi sevi, pat ja tu atgriezies pie Dieva, varbūt pat sirmā vecumā. Varbūt vienkārši nebija kāds, nebija Dievam, nebija neviena, kuru sūtīt pie tevis. Varbūt neviens vēl nebija atsaucies viņa aicinājumam, lai pie tevis dotos. Varbūt kādam vēl nebija saņemta drosme un Dieva svaidījums, lai tev pasludinātu evaņģēliju.
Jo kā gan tu būtu to dzirdējis, ja nebūtu bijis kāds, kas tev to drosmīgi sludina. Šie iemesli var būt dažādi, un šo atbilžu mums reizēm var arī nebūt. Kāpēc tas bija tā vai tā? Kāpēc? Kāpēc es pieļauju tik daudzas kļūdas pagātnē? Mēs varam arī līdz galam šīs atbildes tā arī neatrast. Bet viena atbilde šodien, ko vēlos minēt, un esmu jau tikko minējis, mums gan ir dota. Romiešiem 8.1 mums saka, ka, ja mēs piederam Jēzum Kristum, mums vairs nav nosodījuma. Mēs varam sevi nenosodīt par to, ko kādreiz darījām, lai kas tas arī būtu bijis. Un šī liecība, ko es tulkoju, kad šis te pieredzējušais Dieva kalpotājs dalījās, šis ļoti runāja uz manu sirdi, jo es saprotu tā, ka arī viņam bija nedaudz pāri 30, kad viņš atgriezās pie Jēzus, bet tad tas bija pa īstam. Un viņš liecināja, ka jau pēc nedēļas, kad bija glābts, viņš jau bija slavēšanas grupā, viņš jau slavēja Dievu. Vēl pēc neilga laiciņa viņš jau brauc apkārt pa citām vietām un kalpoja Dievam ar tām dāvanām, kas viņam bija dotas. Un viņš teica šos vārdus, ka no tā laika viņš nekad nav šaubījies par Dievu, par Dieva vārdu. Un labāk, ka tad, kad tu atsaucies Dievam tagad, labāk tu atsaucies Jēzum tagad, vai labāk tu atsaucies Dievam un pieņēmi Jēzu, kad tev bija varbūt 50 gadi. Es nezinu, tas ir tikai piemērs. Bet tad tu to darīji ticībā, nemaz nešauboties. Nākot pie Dieva, jo Dievam patīk, kad mēs rīkojamies ticībā. Bez ticības Dievam patikt nav iespējams. Tas ir rakstīts vēstulē Ebrejiem. Un labāk tu dari kaut ko tagad, sāc kaut ko darīt no šīs dienas priekš Dieva valstības. Un tam būs rezultāts, tam būs augļi. Labāk tu satver to Dieva svaidījumu uguni, ko viņš tev dod šodien, tagad, un rīkojies no šīs dienas, un nenosodi sevi par kādām pagātnes lietām. Cik man bija gadu, kad atgriezos pie Dieva? Kāpēc tas nevarēja būt ātrāk? Kāpēc es nevarēju darīt vēl vairāk? Man pavisam nesen bija tādas domas. Es tā sāku domāt, kāpēc es jau vēl pirms vairāk gadiem neierakstīju vēl vairāk kādus video, kur dalītos ar Dieva vārdu. Kāpēc tā? Ir tikai daži video. Kāpēc tā? Kāpēc es nevarēju rīkoties vēl vairāk? Bet es zinu to, ka es varu rīkoties tagad, un tāpēc arī es pašlaik dalos ar tevi ar šo video. Un tu vari darīt absolūti to pašu. Atceries to, ka, ja tu esi Jēzu Kristu, tevī vairs nav nosodījuma par tavu dzīvi, par vecajām kļūdām, par tavu pagātni. Atraidi šīs te domas, ja tās reizēm nāk Jēzus Kristus vārdā, jo tev vairs nav nosodījuma. Tu tagad piedari Jēzum Kristum, un vienalga, lai kas arī būtu bijis tavā dzīvē iepriekš. Ja tu saņem aicinājumu par savu dzīvi, varbūt tu to jau esi arī saņēmis, tad rīkojies tagad. Ja tu jūti, es esmu saņēmis Svēto garu, ja tu jūti par tavu dzīvi ir dota Svētā gara uguns, rīkojies tagad. Nav par vēlu. Rīkojies un darbojies priekš Dieva valstības ar tām dāvanām, kas tev ir dotas. Tagad, pašlaik, un Dievs paplašinās tavas teritorijas, viņš dos arī tev vēl vairāk. Pats galvenais,
ko vēlējos uzsvert šodien tātad nenosodīsim sevi, it īpaši par tām pagātnes lietām. Bet tu vari būt pilns ar ticību no šīs dienas. Varbūt tavā dzīvē ir bijušas šaubas, tu dzirdēji to liecību, ko es tikko minēju, un tu saki, jā, un man tieši ir šaubas. Ja tas tā ir, tu vari tapt piepildīts ar Svēto garu no šodienas, tu vari sākt meklēt viņa klātbūtni. No šīs dienas tu vari lasīt viņa vārdu no šīs dienas, uzmeklēt viņu, un viņš tev atklāsies. Tu vari meklēt un prasīt Dievam, kas ir mans aicinājums priekš manas dzīves, un viņš tev to atklās. Pārdomāsim savā sirdī šajā nedēļā šo te pantu, piemēram, no Romiešiem 8.1, ko tas nozīmē man, kā tas runā uz manu sirdi, lai mēs to varam piedzīvot, ka šis vārds ir dzīvs, spēcīgs, tas darbojas. Ir sevišķi, ja tu esi gadījumā jūtis kādu nosodījumu par kādām, visbiežāk tās ir kādas pagātnes lietas, kļūdas, tam līdzīgi, tad pārdomāsim šo pantu, ka mums nav nosodījuma par šīm bijušajām lietām, bet labāk skatīsimies uz to, kas vēl priekšā, uz to visu brīnišķīgo, kas Dievam ir sagatavots priekš tevis un manis. Tāpēc esi bagātīgi svētīts tālākajā dienā un nedēļā, lai šis vārds tevi iedrošina, stiprina. Tas runāja uz manu sirdi šajā laikā, kā es ar tevi dalījos šajā visā tikko. Tāpēc svētības vēlot pagaidām teikšu tev atā, visu labu, tad jau tiksimies nākamajā nedēļā.